Kā notiek maidrauģu dzīve? Pirmā lieta – māceklība. Māceklība un savstarpēji līdzdalīts cilvēku dzīves, nevis, piemēram, pasākumu sērijas, dievkalpojumu bībeles stundas, svētdienas skolas nodarbības UTT, nevis ēkas, ka šajā ēkā pulcējas draudz un šī ir baznīca, un tāpēc tas viss tur notiek. Nevis amati, bīskapi mācītāji, tā tad arī draudzes tā ir. Nevis programmas, jauniešu darbs, svētdienas skola, diakonī. Beigās problēmas. Tas ir joks, viens mācītājs, vai es nevajag par viņu var saukt mācītājs, bet kalpotājs. Viņš teica, tradicionāla draudze, tas bija kontekstā, kā ķīnietim paskaidrot, kas ir tradicionāla draudze, ko viņi Eiropā tur dara. Viņš teica, tā ir 4P church, 4P burta draudze. Draudze, kurai ir pastors, programs, parking lots, vai arī pjūs, varētu teikt, un problems. Četras lietas. Jo problēma tiešām netrūkst, katrs mācītājs to zina. Bet, nu, tas varbūt joks, bet tā pamatā doma – māceklība un savstarpēji līdzdalīts cilvēku dzīves. Tas, ka katrs kādu apmāca nepārtraukt. Jebkurā brīdī, protams, tas ir ideālais gadījums dzīvē, grēcinieku visu ko sadara. Bet tas, uz ko iet un kad tas tiek svētīts, ir tad, ja katrs, jebkurā laikā, kādu apmāca. Un tas notiek caur reāli līdzdalītām dzīvēm. Kopā lasa Bībeli, kopā tiekas, kopā ēd, kopā makšķerē, kopā risina problēmas, viens otram finansiāli atbalsta, maisās tā, ka viena ģimene burtiski. Nākamā lieta – katra cilvēka līdzdalība pilnā mērā. Katra cilvēka līdzdalība pilnā mērā. Un katrs mācās kalpot ar savām dāvanām. Maidraudze nav skatītāju principiāli. Cilvēks, kurš ir no malas tikko ienācis, pirmo reizi mūžā vispār ir kristiešus ieraudzījis. Pat viņš īsti nav skatītājs. Viņš uzdod jautājumus. Viņš prasa, ko jūs tur darāt? Kas tas tāds? Kāpēc tu to? Viss tur uzreiz notiek. Tur krustām šķērsām viss notiek, katrs piedalās. Un katrs, kādas viņam dāvanas ir, viņš uzreiz viņas lieto. Turklāt tā ir droša vide, kur to lietot, jo nav milzīgas atbildības. Tu netiec iecelts par diakonijas nozares vadītāju. Un pamēģini tagad kļūdīties. Izblamēs visu baznīcu. Nav problēma. Tu visi dara un mācās no nulles, kāda viņa ir. Nav noteiktas tikšanās reizes kārtības un nav viena vadītāja. Šūniņās tā nav. Normāli šūniņās ir diezgan militāras kārtības. Ir secība, kam iet cauri, tur leduslaušana, bībeles studija, aizlūkšanas liecības, beigās plānošana pa mājām. Un ir vadītājs, kas rūpējas par to, lai tas notiktu. Atkal es nesaku slikti, vienkārši savādāk. Tas ir cits modelis. Tas ir organizētais modelis, kurš ir jāražo, bet kurš nevairojas. Šeit mēs gribam redzēt, ka vairotos. Tātad nav tikšanās reizes kārtības, nav viena vadītāja. Burtiski ir tas, ka Kristus ir galva un vakara vadītājs. Burtiski. Un kas esat mājas draudzēs, varbūt pēc tam varēsiet padalīties savu starpā, ka tiešām tas tā notiek. Es pats, man pašam bija grūti noticēt, ka es pirmās reizes lasīju, domāju, nu, noteikti pārspīlē bišķiņ kaut kā. Nu, kā tas var būt? Nu, tāpat jau noteikti kaut kāda kārtība viņiem ir. Nu, noteikti, ka kāds taču vada. Nu, nevar te būt. Ne, Kristus galva mēs zinām, jā, bet nu, kāds taču vada. Man pašam tāds domas bija. Līdz es redzēju, kā tas tiešām izskatās, ka tas notiek. Cilvēki sanāk kopā, kāda viņi ir, laikā, kādā tas gadās. Kādreiz sarunā, kādreiz pat nesarunā, vienkārši satiekās, kādreiz pat ne mājās, bet sazin kur. Un notiek tas, kas notiek. Kādam ir sāpe kaut kāda, viņš to sāk stāstīt. Kādam uzreiz ir vārds priekštā, kādam ir atklāsme, ka viņš sapņojas bija par to, un viņš domāja, kam tas varētu būt domāts. Kādam uzreiz ir ideja, paklop, par šito ir jālūdz. Sāk lūgt, nav ideja, par ko jālūdz, kādam ir atziņas vārds, par to jālūdz. Un šitādā virzienā viss notiek, un tu pat nesaproti īsti kā, bet Dievs vada. Un tu nekad nezini, ar ko beigsies mājas grupas tikšanās. Nekad vai mājas draudzes. Te pat nojaust reizēm nevar. Un tas ir forši. Man nav garlaicīgi nākt uz dievkalpojumu, jo es nezinu, ko tas beigsies un kas tur viss notiks pa vidam. Tur var tādas lietas notikt, ka tu pat nestādies priekšā. Kādi smējās jau pazīst, par ko ir runa. Par ko prieks.
nav viena vadītāja tieši tāpat. Ir nama tēvs vai nama māte tādā izpratnē, ka kāds pie kura mājās tas notiek. Un, teiksim, protams, viņam kā nama saimniekam ir tiesības pateikt, teiksim, nu, nezinu, ka šeit alkoholu iekšā nenesam. Ja? Tā ir mana māja un pie manis tā nedara. Nu, tā ir viņa māja, tādas viņa tiesības. Godīgi sakot, viņš varētu arī pateikt, tu nenāc. Jautājums, kāpēc, protams. Bet varbūt situācija, ka kāds saka, nu, ir kaut kāda iemesla, kāpēc es viņu savā mājā negribu laist. Varbūt, nu, sorry, nu, mums nav tiesība apstrīdēt. Tā ir viņa māja, mēs cienam. Viņam varbūt pieder pēdējais vārds, ja nevar vienoties par kaut ko. Tāpēc, ka tā ir viņa māja, nu, ja daram citā mājā, tad savādāk, bet pie viņa, nu, daram tā. Tāpēc, ka viņš šeit nosaka, kā krāsņā, kur ir. Tāpēc, ka viņš ir nama saimnieks. Jā, jā. Bet viņš nav vadītājs tādā nozīmē, kā mazais mācītājiņš. Viņš nav vadītājs tādā nozīmē, ka viņš atbild par visiem. Mājasdraudzē līdz ar to ir normāli, ka ir daudz vecai. Nevis viens, vairāki. Visi droši vien, tad jau parādīsies citā vietā tas dalījums, jo vecais ir relatīvs termiņš. Tas nenozīmē, nu, ka tu esi objektīvi vecais attiecībā pret visiem. Tā jau nav nekad. Vecais ir kāds, kurš ir drusciņ prātīgāks, drusciņ pieredzējušāks, drusciņ padomu prasīt vērtāks par pārējiem. Nu, viņš ir vecais. Un tas ir nevis amats, kurā tevi kāds ieceļ, bet tas ir dabiskā situācija, kā viņa izveidojas. Nu, piekritīsiet, jebkurā tīņa tu sofkā ir kādas autoritātes, vai ne? Neviens jau nav iecēlis tajā amatā viņa. Bet pārējie ir atkoduši, ka šito džeku labāk paklausīties, ka viņš kaut ko saka. Labi, tur varbūt tas reizēm rupi tiek kārtots, kā to nodrošina. Mājas draudzēs es pieļauju, ka tie kristieši varbūt savādāk kārtos to. Bet tas dabiskais vienkārši, ka pārējie piefiksē, ka pie viņa vērts paprasīt padomu. Jo viņš ir gājis tam sauri jau gadus atpakaļ, kad es vēl zem galdu staigāju. un ir vērts viņam jautāt, un tas dabiski jau notiek. Princips, ka Dievs darbojas uz vienu caur otru, un Dievs uzrunā vienu caur otru, un Bībele tiek studēta Dievam uzrunājot vienu caur otru. Burtiski tā, ka mēs kopā lasam kādu rakstu vietu, un katrs dalās, kas kuram nāk prātā. Kādreiz es domāju, nes ko Pāvils domāja, tad, kad viņš rakstīja korintiešu vēstulē, kad jūs sanākat kopā, tad katram ir kaut kas, vai atklāsme, vai dziesme, vai vārds, vai kas tur bija. Un tad dalieties ar to, un ja nākamajam nāk atklāsme, tad pirmais, lai cieši klusu. Un es tagad tā lasu un domāju, viņš runā par dievkalpojumu. Es esmu luterāns, es zinu, kāds ir tās dievkalpojums. Tas sanāk kā, ja kādam nāk atklāsme, tad mācītājs muti ciet, ja liturģija apstājās. Bet nē, runa nebija par to, runa nebija par dievkalpojumu. Liturģija iet uz priekšu tāpat, bet tur bija runa par mājdraudzes tikšanos. Un tur tas tiešām tā notiek. Tur tas dabiski normāli tā notiek. Kad kādam nāk atziņa, pārējie apklust un klausās. Un tad, kad viņi to dzird, kādam citam nāk kāda atziņa, kādam citam nāk liecība un kādam nāk rakstuviet. Un tas dabiski vienu caur otru Dievs uzrunā. Un tu beigās pie labākās gribas nevar atšķetināt, kurš vadīja. Neviens, Kristus. Labi, ceturtais princips, varbūt tas ir tāds, ko varētu tā, nu, iekalt mugurkaulu smadzenēs iekšā. Mīli pirmkārt Dievu, mīli savu brāli un mīli pazudušos. Ko tas nozīmē? Trīs dimensijas, kurās veidojas mūsu attiecības, lai mēs augtu un draudzes augtu. Pirmais ir mīli Dievu, tas ir vissvarīgākais. Tātad attiecības ar Dievu. Tavs paša klusais laiks, tavu pašu lūkšanu, Bībeles lasīšana, laiks ar Dievu zem četrām. Zem četrām, bez citiem cilvēkiem. Tas ir pirmais un izšķirošais. Cilvēki, kas nāk kopā, kuriem nav personīga attiecība Dievu pašiem, piedodiet, bet to mājas draudzi sauc par tantiņu klačošanos parkā uz soliem. Tur nekas vairāk nesanāk. Tāpēc, ka viņiem nav ar ko dalīties. Un viņiem nav tā, ka katrs, kad jūs sanākat kopā, tad katram ir kaut kas. Tur nekā nav. Jaunākās klačas par politiķiem, nekā vairāk tur nav. Tāpēc ir svarīgi, pirmais ir attiecības ar Dievu. Mīlu Dievu. Ja? Nākamais, mīlu savu brāli. Savstarpējā sadraudzība un kalpošana brāļu starpā, ja? Draudzes iekšienē, ka mēs kalpojam viens pie otra, ka mums ir sadraudzība attiecības savā starpā. Un trešais ir mīlu pazudušo, kad es nepalieku pie mums, mēs kā mājdraudze neesam aicināti vienkārši paši ar sevi noņemties un savu reliģisko patērēšanu apmierināt kaut kādā veidā. Mēs esam aicināti būt par zemes sāli un lieciniekiem līdz pasaules galam.
Līdz ar to mīli pazudušo un meklē katru veidu, kā tu viņu var aizsniegt, kā tu viņu var izglābt. Katram varbūt ir sarakstiņš ar cilvēkiem, pa ko viņš lūdz, riktīgi ņemās, katru iespēju izmanto, lai viņi tiktu izglābti, ja? Un piepulcināti. Un tad, kad jau izaug tik daudz, atkal dalamies un katru savu tālāk.